Un sveicināti! Sveicināti atpakaļ spēlē Metro! Kur iepriekšējā sērijā mēs pieveicām apmēram bataljonu ar trakiem nacistiem un komunistiem. Bet jā, Artjomu pieveica ar veiklu sitienu pa seju. Tā kā, nu, turpināsim un skatīsimies, kā mums veiksies tālāk. Kungi, labdien! Shouldn't we call the Gestapo? Nein! It'll take him forever to get here from Reich. Who'll watch this pig till then? Au! Nebija nepieciešams. Good point. All right, Red Scum. Offer a prayer to your Marx or whoever. Tā, pēdējā brīdī ir ieradušies papildus spēki. Cik ordarbīgi. Kas vainas tur palicis ar ieročiem? Kāpēc vienmēr jāpielietot tādi duramiem? Kā? One thing I like about the bad guys. Kran? There's always a lot of discussion before they get around to pulling the trigger. Nē, tas kāds cits. Bet jebkurā gadījumā priecājos to redzēt. Atkal medicīniskais pirts. Labi. You owe me one, kid. You don't look like a rat. Who the hell are you? That's Hunter's token. I better take you to Miller. Whatever message you have, save it for him. Okay, let's move to the armored car. Kāds jūs tādā esat, varbūt, kad iepazīsimies? You'll take him in the armored car to our rail car. After that, we'll be real close. Just the hall and the black station. Yep, perfect. And what about the mission? Hey, Miller will hand you a medal if you bring news from Hunter. I'll handle the mission myself. Let's go to the black station. Šņems. Be careful out there. Un, vēl šņaga. Kā mums tas sastāv? Mums ir milzīgs. Šaujamais. Un, vēl tas labais shotguns. Un tas mums ir. Tas nav vajadzīgs. Lieliski. Kungi, pagaidiet mani. Kur viņa aizskrē? Viņa kaut kur aizskrē, bet mēs tikmēr. Tā, tas izskatās bīstami. Ok. Tā, kur ir plakāt? Tik daudz šņagas, ka būtu vienkārši grēks viņu palaist garam. Ok. Vēl daži beigti nacisti. Šodien viņam neiet. You should man the turret. It'll be harder to see you that way. I hope you know how to operate a machine gun, kid. Well, guys, good luck to you. Man ir sliktas priekšnojautas. Pēdējo reizi, kad mēs kāpām šī tādos te aparātos, vai vispār pārvietojamies pa sliedēm, tas beidzās ar locekļu zaudēšanu. Jā, ar sāpēm. We'll try to get past the roadblocks quietly. Keep your cool and they might overlook the fact that we're... Ļoti neprotīgi saprat. Tas viņi var griezt tikai ar klavitūru stāvs ņem. Atcīm ir to tas ir tā domāts. Tur šaut? Nē, nevar šaut. Čoka.
Longiem. Mēs gribam doties tālāk. Paga, tas ir vēl Natvijas teritorija, vai ne? O, jā. Guten Tag. Liebes Leute. What are you doing out here? This vehicle is not on the transport schedule. We've been sent to the forward roadblock, Herr Officer, to deliver the ammo. Ja, alles gut. Who are you? Raise your eyes here. Stop! Alert! Menu! Ah, bet protams. Ooh! Tā, kas notiek? Ah! Tas vērķis griežos tik lēni! Kas? Eids? Man ir tāds pats. Kas notiek? Kur viņš palika? Ah! Ok, tu mazais nedēļas. Man ir kaut kāds zīmes. Es ka nevam. Left? No kurienes left? Pa kuru? Ah, tur! Tur ir grūti ar orientātiem. Laikā un telpā. Jauki. Te ir vesela artilērija. Ar tankiem. Left, tā, šeit. Redzu. Ko tur mēģini izdarīt? Uztaurēsim par godu šitam visam pasākumu. Kur man šauj? Un krent. Viss. Op. Tiešām tā ir tā kā tāds ugunsgrāks un pierējas salūts. Oh, tu nespēks! Kaut kas nenotiek pēc plāna tāds. Mēs varētu braukt tālāk, ja tu gaidi, kad es te visus apšaušu. Ja otrs variants, tad man tur ir slikta ziņas. Neko šeit neredzu. Un tas beidzās ar... Tas beidzās nelāgi. Pārsteigums. Left. Tā, tur, viens, divi. Mēģināsim nesaspridzināt to pārāk daudz. Jums nevajadzētu saspridzināt, tad es neko neredzēju. Varbūt, ka pavēlu. Nu. Labi, mēs brauksim. Bet paliek pārāk karsti. Kur nu? Ok, esam kaut kur tālāk. Redzu. Sargāšu mūsu dibenus. Ok. Tas ir iešaisnāts heroīni? Šeit? Nē. Nu, īstais laiks un brīdis. Piev. Šitas? Artjom, es esmu vispār šokāts, ka tu neesi sašķaidīts vēl 500 gabalos. Kā arī tas aparāts, uz kuru mēs šobrīd kustamies. Vai gan izvērst nekustamies. Tā, ok. Kur? Labi, pakreisi. Uz augšu. Mēs varētu tik no šeins.
Izkāp no šajienas, tas ir daudz ērtāk. Es šeit nevaru pilnīgi nekādu pakustēties. Oh. Labi, es godīgi sakot, šauju pilnīgi pa dulo. Kas acīm redot, nav tā domāts. Vai. Uztaurēsim. Ā, rekordmotīm neģeļi paslēpties kaut kā apakšā. Un augšā un visās pārējās kartos. Tā, un kāds mums šauj ir kaut ko smagu. Bet... Brīnumainā kārtā... Kas tad bija? Mēs esam pavirzījušies tālāk. Jā. To jau mēs esam pieredzējuši. Paga, kur ir patrons? Ā, viņš ir varbūt kad jāpagaida. Es te bliešu tā kā traks. Bet, jā. Jāuzpumpē tas spiediens vai kaut kāds. Tāds, Forši. Nogāzām tramvaju. Tā ir huļgāni. Labdien! Ja kāds mums vēl nav pamanījis, es došu ziņu, ka mēs atrodamies šeit. Pameklēt. Kas man gal galā noteikti piebeigs. Bet kur zināt? Ai, labi ne. Tad vēl apmaldīšos un... Tad kaut kādam būs jānāk mani glābt. Atlaga. Tā, kas ir tas tāds? Nē, tas šau ir pingpong mumiņam. Man vajag... Jā, veco labo kalašu. Tā, šitas arī šau ir pingpong mumiņam. Un lūk, risējas. Nodrīgi. Tā, kas mums bija? Jā, šotgans labi. Tas pagaidām būs labi. Kas tajā mutē ir? Lūk, pie kā noved pīpēšana. Ok, mēs dodamies. Tu tur nesteidzies. Tikai nesaka, mēs brauksim atkal uz kaut kādu, ar kaut kādu tramvaju. Oh, kā bez tā. After our firefight with the Nazi trolleys, it seemed we would have an easy road ahead. Once again, I was wrong. Almost there. Omen should be waiting at the Black Station. Oop!
Ok, to negribēju. Careful, Doc! Damn them! Did they have to build all that junk? Watch out or you'll get knocked senseless, so either duck or shoot! Yeah, a creepy place. Pīlu vai šaut? Stay on guard in these tunnels. Relax for a second and you are dead meat. Once we had an incident, the only thing left on the rail car were the guy's boots. Listen up. We'll be approaching a station soon. It should be deserted, but be ready for anything. Tieši tā. Light! Someone must be there! Take him out, Artyom! Kāpēc? This is the start. We gotta get out of here quickly. Pagad, tu esi pretnieks? Au! Kaut kur redzētu situāciju. Kungi, mēs tikai braucam garām. Atvainojos, ka mēs nepiestājam jūs pieturā. Varbūt jums vajadzēja kaut kur doties šajā virzienā, bet... Vietas ir pilnas. Tā. Nē, viss čili, čili, viss kontrolē. Tas bija knapi. Ā, tu esi jau beigts. Labi, atvainojos. Kas tur ir? O, kas tur ne? Kas tur? Esam pārliecināts, bet metro šādi nevajadzētu braukt. Tā, tu tur ies? Piesargi galvu, ja? Ah, tā ir tikai lamiņa. I've heard so much about it. So that's what it looks like. Klau, kas tie tādi? Tu varētu paskaidrot par vietojo faunu kaut ko? Lai gan, ko es prasu, es tāpat zini, kas notiks multāns vien. Ko? Ko tu man tieši prasu sajā? Au! Au! Tā, shotguns nav īstais. Īstais ierocis. Kas ir īstais ierocis? Nezinu. Dievs, tas ir tiešām, tas ir sliktāk nekā Rīgas satiksme. Nē, prom. Nemēkli. Nekā personīgi, bet man šķiet, ka šitā bija vissliktākais maršruts, ko mēs jebkad varējam izvēlēties. Un, o jā. Neiksmīgi. Nu ko, vēl viens kolēģis zaudāts.
nebeidzamajā cīņā ar... briesmoņiem, fašistiem un visiem pārējiem mošķiem. Bet labā ziņa ir tā, ka mēs beidot varam staigāt. Tas ir daudz ērtāk. Nekā vizinoties kaut kādās... tačkās. Labi, laiks kaut ko izpētīt. Šis ierocis man ir mazliet... līdz man vilties. Tanči ir jākačā. Jep. Plak. Bet ja nu es tādas nopircis par apmēram, nezinu, miljons šitam te patronam. Nu, atļaušos viņu ir izmantot. Visi tolbi. Ah, nē. Kur bija heroīns? Šeit, yes. Ah, daudz labāk. Tā. Mēģināsim sev neuzlaist gaisā. Tas būtu diezgan muļķīgi. O, tur ir kaut kāds šņāk. Arķam! Arķam, tu tur vari iesprākties? Nē, bet... mēs varam nospert ar logu vienkārši. Iesim šeit atpakaļ. Kungi, tā jums šitas te vairs nav vajadzīgs, tas tā saprotu. Paldies. Kāds traks laktiņš te noticis. Par pārsteigumu. Holy shit. Kas tu biji? Tā. Tev ir diezgan tāda... sāpju pilnā izteiksme. Sieču kažkas te pa pistolēm. Tā ir kaut kāda pistola super parastā. Nep. Paņemsim savu shotgunu. Kāds uz mani bļāva? Varbūt, kad... Arķoms ir tik šausmīgi seksīgs, kad viņu ieraugot visu uzreiz sāka. Arķoms, tas cilvēks, kas kolegas ir paskartītas. Yes, viņš ir beidot ieradies. Lai gan varbūt, ka nē. Tā ir citi iemesli. Bet tā ir tupiks. A, nē, varbūt, ka mums jāiet ar šeit. Nē, es apgāju riņķi. Gribu, lai es dodos tur. Gribu, lai es dodos atpakaļ tur? Neko nesprotu. Tu gribu, lai es lienu iekšā tur? Noteikti ir kāda labāka izvēle. Tā, jādod atpakaļ, tad es došos šeit. Lai ieči koču šņagu. Varbūt arī nē. Varbūt arī jā. Tā, paskatīt. Būtu labs laiks uzvilkt šo te. Kas tev ir rokā? Tas rādio.
Tikai gribu uzkačaut viņu mazliet. Tas varbūt, kad ir nepieciešams. Labi, liedam šeit, tur, kur mums ķipa ir jālien. Dirā, caurums! Forši, esam ieradušies caurumā. Piež, milzīgas rasnu žurkas. Čau! Jū! Seksīgi. Tā, nu, es domāju, ka paiesim vēl kaut brītiņus priekšu. Žurki, čau žurki! Viss ir galīgi nolaists. Cilvēki neseko līdzi nekādām higienas normām šeit. Kāpēc? Kurš ir kapteņš? Tu? Ne? Tu? I don't know what the hell you're doing out here. But an extra gunman's always handy. The passage to the station is closed off until the evacuation is complete. Prepare for battle. Take whatever spare ammo's left in the stash. You're one of us now. To es darīju. A few minutes more. I won't lie to you. This will be a nasty fight. But think of your loved ones back in the station. Any beast that gets through our line will show them no mercy. So lock and load. And let's teach these freaks how real men fight. Oh. Yeah. Tas viss ir kaut kur ļoti redzēts. Pēdējo reizi man tur lika paņemt milzīgs klučus ar dinamītu un kaut ko uzlaist gaisā. Tā, mums kā laiks ar putekļu sūcēm. Tas kaut ko izdarīja nepareizi. Ne, negluži. Paldies, sveiks, es tev pazinu apmēram vienu minūtu. Jā, viņš izstāv diezgan pārsteigts. Ak, vai man vai. Tā kā tib ir ar spridzekļiem? Jā. Kaut kas tāds bija gaidāms. Varbūt kāds ir efektīvi. Varbūt kā jau. Un viņi tikai mieru, man ir putekļu sūtaļs. Un tas atrisinās mūsu problēmas. Au! Pagā! Es te cīnos! Beidz! Labi, jūs pašaudieties. Vai jums arī tiek kāds prieks? Kas pie velna?
Lidojošais Batmans no Elles. Ko nozumē tas zaļais, mirgojošais? Brīnums. Neviens negrib paskaidrot. Katrā gadījumā tas kaut kas bīstams, man tāds jūt. Tā, viņi krājās čupā. Lieliski. Au. Shotgun laiks. Mieru. Nē, es vēl neesmu gatavs. Cik ātri man bija jāspiešu tasai? Pie velna! Es to dažreiz pilnīgi nevaru saprast. Paga. O, nē, viss ir. Tas man dzīvs. Interesanta situācija. Man ir teorija. Tas ir kaut kāds Artjoma lāsts. Vienmēr, kur viņš ierodās, notiek šitādas te situācijas. Un visi mirst. Izņemot viņu pašu. Beidz. Tā kā... Ah, to arī izdīvas. Ok. Mutants broke through. Police must be warned. But my fighting days are over, as you can see. I have a critical mission for you. Go up to our radio beacon. Contact Polis and broadcast the emergency message I have prepared. Good luck, brother. Jep, arī neuz ilgu laiku. Ah, checkpoints. Nu ko, dargi draugi, pēc šīs te intensīvās psihopātiskās cīņas, es domāju, ka mums ir laiks arī atvilkt elpumu. Iedzert tēju. Un tad jau atkal turpināt nākošajā dienā, nākošajā... Ah, izlaiksim, taupīsim elektrību. Un turpināt nākošā sērijā. Tā kā paldies, ka skatījāties, un tad jau mēs tiekamies vēlāk. Atā!